Jūs vakarā skatījāties televīziju, kur jūs vārds atkal tika locīts. Un kā bez manis? Neskatījos. Redījumā viens pret vienu, Redis atkal intervēja kārtējo personālu, šoreiz Juditas Jurašu. Un viņš izteicās, ka pieļā doma, ka Lembergs ir interesēts knabu vājināšanā. Vai tā ir tiesa? Ne, nu, ko es varu pateikt par knabu? Vājināšanā. Tad, kad knābu vadīja Loskutovs, Strīķe un Jurašs, viņi izmeklēja un nosūtīja vajāšanai, manis vajāšanai, 2006. Gadā Grimberga lietu par dienas stāvokļa ļaunprātīgi izmantošanu. Tas bija Loskutovs, Strīķe un Jurašs. Nosūtīja vajāšanai, prokuratūra nosūtīja uz tiesu, es vinnēju tiesu, Knāps apgalvoja, ka es esmu noziedznieks, es par to viņus iesūdzēju tiesā. Tiesa piesprieda man par morālu nodarīto morālo kaitējumu materiālu kompensāciju, ko diemžēl nomaksāja nevis Loskutovs, Strīķe un Jurašs, bet nomaksāja Latvijas nodokļu maksātājs. Tāpēc dzīvot, tas pats attiecas arī uz ģenerālprokuratūru, arī ģenerālprokuratūru. Tātad, es iesūdzēju tiesā, ka viņi apgalvoja, ka es esmu noziedznieks, un arī es saņēmu par šo te apgalvojumiem nepatiesajiem nodarīto morālo kaitējumu materiālu kompensāciju. Tā ir viena lieta, kur es biju, tā teikt, mačojos ar Loskutovu, Strīķi un Jurašu. Nu, ja viņi tajā brīdī, es saprotu, nebija novājināti, viņi bija stipri, bet, nu, izrādījās, viņi bija ļoti vāji. Jo apsūdzība bija pa absolūti sadomāt un nepamatot. Tā tad. Otrais es ar viņiem pa lielo, nevis es ar viņiem, bet viņi man uzbruka. 2011. Gada maijā, atceraties, krātīšanas, mājā man 7:00 no rīta ieradās. Jāsaka, pieklājīgi zēni, neko nevaru teikt. Piedāvēju viņiem tēju, viņi atteicās, laikam baidījās, ka es viņus noindēšu, ka viņi nedrīkst, un droši vien arī, ka nedrīkst, jā. Nu tā, jo jūs pastāvēt uz mani, tur ir skaidrs, ka šito es varu dzert, bet jūs nē. Jūs saprotat, jā? Es esmu trenēts. Nu, tad, pēc tam braucu uz šejieni, tete kratīja, ja? 3 dienas lauza augšā manu seifu. 3 dienas lauza augšā manu seifu. Starp citu, es esmu aizmirsis, man jāaizniec prasību pret valsti, lai viņi atdod to naudu, jo viņi saremontēt vairs nevar. Iepat, lai es saremontēju. Tā arī var būt, jā. Pareizi, jā. Kāpēc man nauda vajadzīga? Man vajag seifu. Nu, lūk, 3 dienas lauza seifu. Oligarhu lieta. Ja, atceraties, 37 vietās kratīšanas. Kas tik tur nebija? Ak, dieviņi žēliņi. Cauri. Nu, pagāja 4 gadi. To visu vadīja Strīķe. Kā es sapratu no presis, tad viņa to visu slēpa no tā Strīčenoka. Jurašs, visa tā kompānija. Nu, ar ko beidzās skaļā lieta? Ni ar ko. Izrādījās, es esmu nevainīgs. Un šoreiz prokuratūra bija gudrāka, un viņi tur tās savārstījumus neņēma pretī. Un pateica, ka neierosinās. Neuzrādīs man apsūdzību. Nu, lūk, es gan vēl neesmu redzējis visas lietas materiālus, ja? Jo man tur dažas lietas ir padomā, bet, nu, laikam pret to Aināru vēl Šleseru nav pabeigta, es neesmu interesējies, jā, bet jāpinteresējies būs. Nu, lūk, viņi man izņēma tādu kaudzīti ar papīriem, ko pilnīgi kas neattiecās uz lietu. Starp citu, izmeklēšanas tiesnesis nolēma, ka viņi var kratīt un meklēt to un visu pārējo, ko uzskata pa vajadzību. Tāda atļauja kratīt, jā, visu. Uzskat pa vajadzību. Nu, tur bija, viņi paņēma manu tādu piezīmu grāmatu. Pēc tam es lāsu pietiekumu.
ka Lembergs apmeklē zīlnieci. Atceraties? Zīlnieci. Kāds zīlnieci? Izrādās, te es atcerējos, ha, mums domē ir zīlnieci nodaļas vadītāji, un man bija ierakstīts, ka zīlnieci. Nu, bet tie knāps, tā nezin, Juraši, tā nezin, Ostrīķi, ka zīlniece ir uzvārds, nevis profesija. Savrot. Un iedot tur publiskot, lai mani diskreditētu. Ja? Nu, tāda tiesiska tā knāps, nu, tas Juraša knāps, viņš tāds ļoti tiesisks, ļoti tāds godprātīgs, ļoti atbilst krimināla procesa mērķiem, ja, kas var ierakstīt pirmajā pantā, Sātversmei, Eiropas cilvēku tiesību konvencija, visam pārējiem, likumam par knābu, nē, ja. Nu, viņi nopublicēja, nu, domājiet, kāds atvainojās. Jūs domājat, ka viņi atvainojās man par Grimbergu lietu? Jūs domājat, viņi man atvainojās par oligarhu lietu? Nekas tam līdzīgi. O tāds, tāda man atbilde Juraša. Jā, tāda atbilde Juraša. Jā, meliem īsas kājas. Tas, ka viņš ir jumts par cigaretēm. To es pais jau pats ar to nenodarbojos. Man to stāsta cilvēki. Jā, man to stāsta. Vai tā ir, vai nav. Bet ja es lasīju neatkarīgā rīta avīzē interviju ar knāpu priekšnieka vietnieci, tad tur jau tas ir pateikts, kā melns uz baltu, tur pat vairāk pateikts. Tur ir pateikts, ka tiesību sargājuši iestāžu mafioza grupa izveidojusies, kura pēc būtības ir pārņēmusi varu valstī, tas tur ir rakstīts, jūs saprotat? Nu, knāpu priekšnieka vietnieci, es te no tām operatīvām visām pārējām lietām esmu ļoti tālu, nu kā ļoti tālu. Esmu tā kā amatpersona, bet esmu ļoti tūl kā objekts. Par to nav šaubu. Tā kā, lai, nu, Juraš, tādi man pretargumenti tam Jurašam un Rēderiem visiem, jā. Ja?